4, 3, 3. Es domāju, ka es noskupu galvu būs Džo Rogans. Un tu varēsi būt man Džeimijs. Tu visi jau kvātri, tu visi man internetā. Tā, sarums no pumpētājs numur 43. Ar manu iepriekšējo co-hostu Divjē. Labi. Dzeņš dobri. Tātad, šodien mums tā tēma nedaudz tāda, vairāk iesaistot tur mūsu klausītājus, skatītājus, uzdevām jautājumus pāris un tieši saistībā ar treniņiem, vienalga kādā ziņā, treniņi, programmēšana, ēšana, dažādas nianses, faktiski lietas, ar ko mēs varam pastāstīt, to, ko mēs zinām, kāda ir bijusi mūsu pieredze šajā visā. Nu, sportā esam, es teiktu, diezgan ilgi jau. Nu, tikko vakar uztaisījām tādu diezgan smagu treniņu. Smagu. Jā, abi divi tādi mierīgi un izlaboši. Sēdienā vajadzēja, jā, teiksim tā, Sunday fun day vajadzēja uztaisīt kaut kā. Nedaudz pat rāku, bet jā. Kas ir par rāku? Bet nu vajag, ko vajag, to vajag. Dzīve esam? Esam, tad viss kārtībā. Tāpat dzīve esam. Tā kā jā, un tad Instagramā tur tik uzdod daži jautājumi, un pat īstenībā ļoti labi jautājumi. Daži bija labi, protams, nu, faktiski es teikšu, man nelikās, kā es pie jums uzskatu, nav slikti jautājumi. Nu, nav slikti jautājumi. Ja cilvēks kaut ko nezin, viņš nedrīkst baidīties, labāk ir, lai cilvēks pajautā. Jautājiet un uzbāžoties, kamēr var. Uzbāzies. Ja cilvēks negrib atbildēt, fuck him, uzbāzies citam. Kāds, kurš atbildēs. Es pats arī esmu uzbāzies cilvēkiem virsvaru jautājumu. Viņš ir kaitinošs, tāpēc citas. Viņa, kad satika pirmajās sacensībās, viņš ar tik daudz jautājumiem uzbāzās. Nu, uzdodiet jautājumus un jautājiet, tāpēc, ka... Tieši tā, tas ir veids, kā tu vari pilnveidoties, attīstīties, augt. Nekautrējos, nāc klāt uzdot, ko tu gribi, kas nāk prātā uzdot. Tieši tā. Nu, kas adekvāts, protams. Nu, jā. Kas kuram skaitās adekvāti? Tā kā jā, un tagad ej cauri nedaudz tiem jautājumiem, ko mums atsūtīja. Pirmais labs. Pirmais jautājums ir labs. Izņemtam cauri. Mēs obligāti, šitas man ir obligāti jāpiemīt. Vai, nē, izņemtam pēdējām cauri, tā kā. Kuram pēdējām? Nē, tad to pirmajā... To mēs atstāsim pēdējo? Varam atstāt pēdējo, tipa, nu, garvās. Galvenais ir atcerēties. Lai cilvēki paliek, lai intrigē. Jā, galvenais ir atcerēties. Tātad, viens no pirmajiem jautājumiem, tātad faktiski, kas mums šeit ir, tad mums jautā par to, vai ir jēga iekļaut savos treniņu blokos ar augstā... Blokus ar augstāku atkārtojumu skaitu, tur pat pieminēts ir 8.20. Un cik ilgā, cik bieži un cik ilgu laiku šādas bloks pildīja? Nu, es varu? Jā, es atsaucu. Nu, 8 līdz 20 ir, 8 jau skaitēs diezgan daudz reizes atkārtojumu. Es uzskatu, ka pa 12 vairāk nevajadzētu baigi iet. Bet tas ir bāzē. Jā, bāzē. Svinginā. Protams, ka tu pleciem taisīsi... Asistēšos. Jā, tu vari uz 20, bet tik un tā 20 ir... Teikšu tā, esmu darījis pietupienā pat nesen, pat 20 reizēm tupies, un tas bija tā kā, nu, teikšu sevis izmēģinājumam. Arī ir paziņa, kas ir tupies ar ļoti smagu svaru 20 reizēm, bet ko es pamanīju un arī ko man, cik ir stāstījuši cilvēki, ka tas nepāriet uz tavu vienu reizi. Nu, tavs one rep max no tā īpaši neattīstīsies. Tu skat, tur tā specifitāte, specifika. Jā, un viss. Un 20 reizes varbūt nav, nu kā jēgas atkarīgs kāds savs mērķis, bet 20 reizes priekš spēka uz vienu reizi es neieteiktu, bet pamēģināt to pats, bet 8 reizes gan noteikti bieži mums. 8, 10, pat 12 reizēm. Nu, jā, nu 12 bieži. Parasti nav, bet... es personīgi vairāk pat 10. Neitājus. Jā, mēs runājam tieši tikai par bāzi tagad. Jā, tas ir bāze. Asistējušos, jā, es 15-20 pat reizēm arī jāsaukot. Asistējušos, pat 30 arī, nu, vairāk tu vari, nu, to pampu dabūt. Viss ir atkarīgs no tā, kurā mirklī tu esi kaut kādā sagatavošanās posmā. Jā. Šādu te apjomu lielāku atkārtojumu skaitu. Faktiski, tu, ja kura treniņa gatavošanās cikla sākumā,
es pat rekomendētu. Es pat obligāti rekomendētu, lai iegūtu, teiksim, tādu general fitness, teiksim, vispārīgo fizisko sagatavotību, latviski laikam būtu pareizāk, lai uzlabotu to, tāpat to izmanto tomēr hipertrofiju, nu, jā, bet tas nepāries, tā kā tu teici, tieši viens pret vienu, pret to, ko tu pacels uz vienu reizi, jā. Nu, labi, ne, 20, nu, to mēs jau esam izsājuši. Tur tehnika ir bojājusi. Tur ļoti, jā, tieši tā, uz beigām noteikti, tur tas nogurums, tas jau būs tuvāk tur spēku izturībai, kas jā. Būs, bet runāju par to, hipertrofiju būvēt lielāku muskuli, kas pēc tam tu varēsi to izmantot, kad tu taisīsi tur spēka blokus, smagākus svarus. Tā pārēja nav tiek labi. Tā pārēja tieši uzreiz nav. Bet tā kā, lai uzbūvētu labu bāzi, lai tev sagatavot tam, kas tev ir jādara tālāk? 10 reizes. Ir ok. 10 reizes vai 20, 12 trenējā. 20, nu, tas ir ekstrēma nekad netaisa. Piemēram, vilkumā 20, man liekas, tu lielais pēc atraumētājs. Svars ir... Nu jā, svars jā. Ir svars noguruma. Izaicinošs svars, un tad tā noguruma, tas saspindzinājums pazūd. Tu neesi saspindzinājies. Nu, tagad, kad šodien jau taisīju haibāru uz 8 reizēm. Ja, un tev ik pa laikam vajadzēja man vienkārši uzsaukt, lai es nepazaudētu to saspringzinājumu, jo uz beigām tas nogurums ir tāds, ka tev ķermenis tā kā, tu sāc strādāt autopilotā. Mm-hmm. Un ja tu man neuzsaukt un es nepiedomā pie tā līdzi, tad iedomājies, kas ir pēc tam uz tam 20 reizēm. Tu ļengans paliec. Un... Jā. Pēc tam reizēm ir tā, ka ja svars ir izaicinošs, piemēram, viņam 80 ir viegls svars, bet viņš ir pietiekami izaicinošs, lai viņam nu, izraisītu labu treniņa efektu. Un viņš varēja to tupties tā kā steidzoties un nu, mētāt, tu varēji krist lajā vienkārši. Nu jā, teiksim, tādus vienkārši free fall un taisīt. Tu gribi taisīt ar to svaru tādā pašā veidā, it kā tur būtu 250 kg. Bet tā tāds one rep max faktiski tur lai būtu, tieši tā. Labi, tas ir par to īsumā. Nu, tur pat ir pajautāts arī, cik ilgi ja tāds blokus taisīt. Nu, faktiski. 20 nekad, bet nu, 20, 8-10 tu vari... 8-10 mēneši divus droši var. Divus mēnešus. Es pat arī ilgāk īstumā. Atkarīgs arī, cik tu būs tālu no sacensību. Man jau tur ir vienkārši kaut kāds off-sezonu. Jā, mauc ilgāk. Īstībā tu var došu, ka tu 3 mēneši mauc. Es pieņemsim mauc 8 diezgan ilgi, un tu vari ilgi mauc 8 reizes. Un... Īpaši es uzskatu cilvēkiem, kuriem tā tehnika pietupina nejūtas pārāk labi, tās reizes noderēs. Ā, jā, kas es... Mazliet, kaut kas jāpasaka to. Nē, nu, saki, es pabeidzu. Es tā pateikšu kaut ko. Karoči, es darīju pietupienu ar pauzēm. Nu, pirmā dienā es darīju pat pēdējo piegājienu. Pirmais es 5 reizes, tad es darīju 8, 10, 12. Tā kā, nu, es pat arī daru 12 reizes. Es tur... Ja es jūtu, ka man tehnika klibo, es tās reizes ielieku klāt, lai atstrādātu to tehniku vairāk. Man kaut kā tas palīdz. Tas ir papildus darbs, papildus katra reize ir iespēja tev strādāt, pilnveidot arī tehnisko pusi. Tā, nu, tā arī ir, jā. Bet to jādod viņam tā pati atdevi, kā ar smagu svaru. Tas, nu, tu nevar mētāt viņu. Jā. Jā, tas tā ir. Labi, kāds nākamais. Kā plānot darba apjomu starp sacensībām un vai pēc sacensībām vajag kādu laiku necelt ļoti smagi? Atkal, diezgan atkarīgs no tā. Jau tā reins? Nu jā, mēs nepieminējām. Tad faktiski viss ir atkal atkarīgs no tā, kādā posmā šobrīd esi, cik tuvu tev ir sacensības, kāds ir mērķis šobrīd, ja tu esi varbūt šeit uz starpsezonu, loģiski. Tu nevarēsi non-stop visu laiku, tev vajadzēs kaut kādu laiku no tiem smagajiem svariem bišķiņ atpūsties. Ķermenī prasās atpūst no smagajiem svariem. Tas nav viegli saņemties katru reizi. Faktiski, ja mēs tā padomājam, nu, tādus īpaši smagus svarus. Nu, cik tu celi, faktiski, gatavošanās posmā? Mēnesis? Pēdējais divi mēneši ir, tad ir tāds smagi, bet tad pārējo laiku... Bet viņi arī pārējo laiku, ko es daru, lai tie svari nebūtu tik smagi, es lieku variācijas. Saprot, piemēram, tas grūtība būs liela, bet es piemēram ielikšu to pauze, high bars, kas liks man svaru samazināt, bet nu, tas svaru tāpēc. Apjoms uztaisīs tā paties vēl milzīgi, jā. Jā, apjoms būs liels un izaicinoši diezgan. Bet tas svari ir mazāki, tāpēc, ka... Nu, es nevaru pacelt tik daudz pauzē vai liekot stienu
Jā, uz haibā pozīcijā, jā, noliekot. Tā kā, pēc atzīcībām ieteikts ir, nu, jā, mentāli, vienkārši priekš sevis necelt tik smagi. Variācijas ielikt, varbūt kādas, jā, ieliet sev kaut ko tādu, ko tu, ja tu esi diezgan tālu no sacensībām, tu droši vari kaut ko ielikt pilnīgi, kas nav specifisks, tik ļoti specifisks. Es pat esmu gaisa skriet, un tas īstenībā, nu, dari, kas tev vienkārši, ja to tiešām tas nogurdināja tādas sacensību gatavošanās, dari, nezinu, nu, atrod kaut ko tādu, kas ir aktīvi, bet, kur tev nav jāvelk tie nīslīvi virsu, josta. Jā, nu, kaut kāds bišķiņ, teiksim, atslēgties, nu, nedaudz no tā, ko tu visu laiku smagā gatavošanās, kas ir. Nu, protams, varbūt te ir arī, protams, nu, jā, tu vari gatavoties sacensībām, un tad tu, nezinu, es gan nekad neieteiktu ātri uzreiz nākošajām sacensībām uzreiz gatavoties, jā, tur faktiski normāli kārtīgām trīsciņas sacensībām pietiek ar divi, maksimums trīs starti gadā. Nu jā, vairāk nav ieteicams. Vairāk. Ja tu gribi kvalitātīvu startu, rītīgi labu, tas ir laikam viens vai divi. Viens pat viens vai divi, jā. Nu jā. Divi, faktiski būtu divi, tas ir tāds ļoti optimāls, ja tu esi jau bišķi pieredzējis. Ja tu esi tā kā varbūt mazāk pieredzējis, tev varbūt tās trešās sacensības noderētu tīri, lai tu esi tajā sacensību ritmā. Ja tu esi mazāk pieredzējis, tur katrs taču būs labāk sākumā. Nu, protams. Un tur tu arī vari noteikti pat biežāk no startēt, jā, jo tie svari nav tik lieli, tie gatavošanās nav, teiksim, no tevis neprasa tik daudz. Ja, kad tu paliec spēcīgāks un tie svari paliek lielāk, smagāk, jā. Tāpēc ir tā, kad iesācējs var noteikti startēt biežāk. Bet, nu, par to apjomu kā tādu, nu, faktiski tad, ja domā tieši par zāli, pieņemsim, ko darīt zālē apjomu ziņā, tad, kā jau teicām, nomet nos bišķiņ tos smagos svarus. Pēc sacensībām. Pēc sacensībām noteikti. Nomet. Atrod kāds variācijas. Atrodi variācijas. Pauze, pataisi, pataisi lielāku atkārtojumu skaitu, ko jau atrod iegrāms, kurus tu gribēji taisīt, kamēr tu gatavojies. Gan jau man parasti tā, kad es gatavojos. Man ir kaut kāda vingrinājuma, kurus es domāju, zini, tu gatavojies, un tev ir tāds, zini, gribas pauzes ielikt iekšā, vai kaut ko tādu haibāru apnikt tie smagie svari, tu gribi kaut ko labot. Un tu sāc domāt, ko tu gribi darīt off-sezonā jau pirms. Jā, jo mēdz būt, ka vienā sagatavošanās posmā tu tā kā sāc just, kas tev tā kā pietrūkst. Jā. Un tu saproti, ka man vajadzētu šito, lai es varētu uzlabot, nezinu, vienalga kādu tur kaut kādu kļūdu, vai tehnisko kļūdu, vai vājo punktu, kas tev pieņems, un tur pietupienā ir, jā. Un tu izdomās, es gribu šito tad taisīt. Jā. Tā mēdz būt, jā. Okay. Un kas rūpēja atrodi, viņš uzdevis bija, kā plāno darba apjomu starp sacensībām. Nu, starp sacensībām es piemēram daru tā, ka es to apjomu tuvojoties sacensībām. Starp sacensībām es nezinu, ko man pateikt, ka atstarpa tik milzīgi ir un tur daudz, kas var gadīties. Bet pirms sačiem es parasti apjomu ļoti palielinu cilvēku. Nu, tā kā izaicinuši palielinu. Atceries, ka mēs strādājam kopā, tā apjoms bija milzīgs. 2,5 dēļas. Pirms sacensībām 30 dēļas viņš bija tāds, nu, ļoti augsts apjoms. Daudz pat tā nedarītu, bet es to apjomu te pēkšņi tā nogriežu. Un tad varbūt ir... Palīdz nedaudz tādu tā kā superkompensāciju iegūt, ja tu esi uztaisījis tādu drusku lielāku apjomu. Bet, nu, jā, pat nav bija drusku, bet, nu, diezgan liels apjoms. Bet pēc sacensībām tieši, ja tu tur arī, nu, starp... Jā, tāds tieši konkrēts, varbūt tur starp sacensībām saktas ir atkarīgs, vienkārši tiešām no tā, cik tālu ir tās sacensības. Jā, parasti jau viņas nebūs 4 nedēļas vai 8, ja viņas ir kaut kādas 20 nedēļas, tagad ir daudz laiks, ka, nu, just fuck around, vienkārši zālē, nu, padara kaut ko, padara bodybuilding, nezinu, pastrādā kādu 4 nedēļas vienkārši, ko tu gribi padarīt, kaut ko citu, attīsti vājās vietas, tas ir katram individuāli. Es ceru, ka sapratu atbildi. Nebija baigi tieši atbildi laikam. Nebija tā tieši, varbūt vajag precizēt, varbūt, ja gribi, pieņemsim, reiz kaut ko vairāk saprast, es pieņemsim, nu, tu vari man uzdot to jautājumu, es varbūt precīzāk kaut kādu posmu, kur tu domā, nu, vai cik tu no tālu sacensībām tu atrodies, ja tu gribi, biji tā domājis. Jā. Nu, mēs centāmies apmēram tā, kā mēs sapratām jautājumu. Es tiešām ceru, ka mēs galīgi auzās neiebrālsam. Nākamais ir, kā izvairīties no traumām. Kā izvairīties no traumām? Nu, atdot katrā vingrinājumā atdevi un saspendzinājumu.
nemainīt neko pēkšņi un nepielikt smagus svarus. Pieņemsim, ja tu nekad, ja tu pieņem, ja tu esi pieredzis vilkt vai nedaudz tādu šķīvāku muguru, nu, cilvēku, kuriem ir lielāka kīfoza vai vienkārši fleksija mugurā, ja tu pēkšņi gribēsi darīt taisni un pareizi, ja tu liksi smagu svaru, pa daudz, par agri, iespēja, ka tu jau būs trauma no tā. Tu, ja tu mainīsi savas pozīcijas un tehniku, un tu liksi izaicinošu svaru, ir iespēja būt lielāku traumu, jo tev ķermenis nebūs pieredze pie tās slodzes tajā pozīcijā. Tā kā nemaini neko strauji, visu maini lēnām, ar maziem soļiem. Un, vēl, manuprāt, svarīga nianse ir atpūta un atjaunošanās. Jā, guli. Normāli tieši tā izgulēties pirms smagiem treniņiem, nu vispār pirms treniņiem, kārtīgi būt pēdušam, jo tas tev ķermeni tomēr iedzen lielākā stresā. Tad, kad tev ir lielāks stress un tu strādā vēl ar smagākiem svariem, loģiski, ka tas arī liek tev koncentrēšanās tev pazūdu, tas jau, ko tu pieminēji, ja, ka tu nesakoncentrēsi, neesi tas sasprindzinājumu, nenotur to pareizi. Kaut ko tehnisko aizbraukt, tur bišķiņā auzās, tur brāķis sanāk, ja? Atpūt un atjaunošanās, jā. Faktiski. Atpūties, atjaunojies, ēd un nemaini neko pārāk strauji un pārāk, nu, liec visu klāt lēnītēm, pa soļiem maziem. Ja tu mainījies, ja tu pieņemsim vienmēr darīji sumo deadliftu vai conventional deadliftu, parasti viss saka, un viņi ir pārēt uz sumo un tev gūža un cirks, tas, nu, viss tā vieta no pieredusi. Tas viss paiet tā savai. Tev būs ļoti nērt un tu, es zinu daudz cilvēks, kur vienkārši traumē muguru, tāpēc, ka viņa sumo liek to mugurē nedaudz būt taisnākai daudziem. Un viņam var muguru sāp vai, nu, kaut kas gūžā. Tas, ka tas spiediens, viņi nav pieraduši izlikt slodzi tajā pozīcijā. Tā kā, ja tu kaut ko maini, maini lēnām un nesteidzies. Protams, nepārspēlē ar to lēnām, bet lūdzu nestumu sevi pie robežām. Jā, nevajag gluži, bišķiņ tā kā apzinies to faktu, ka tu kādu laiku jūtīsies vājāks. Un nērt arī. Un būs nērt, un to būs vājāks. Tu negribi likt pārāk lielu slodzi, jo mēs esam to pieredzējis pats un kaut ko strāvi mainot. Un par laimu nekas nav, bet es zinu cilvēks, kuriem mainot uz sumo. Vienkārši tie guri no pieredoši būtu tik atvērti. Un tad nav labi, nav viegli. Un viņi nav pieredoši to tajā pozīcijā būt un stumt ar kājām, un tad viņam adduktori sāp, un tad viņi domā, ka sumo ir pilnīgs mēslis, un tā tālāk. Maini to lēnām, tas arī viss. Tas gan ir. Tas nav pa treneņiem, bet stāsta, kā ēst. Ar muti? Kā ēst? Ar nazi un dakšiņu? Tad nemācīja. Kā ēst? Ja ir zupa, tad ēd ar karoti. Zupa, ko puskost? Kā ēst? Tad kā ēst, nu? Nē, nu ēd, faktiski kas ir? Nu, pamat lietas, kas ir jāievēro tādi, nu, lai tu varētu progresēt pie ar savu, jo diēta ir diezgan svarīga lieta, nā? Tas, kā tu ēd, nu, nesaprotiet tagad tā, tas, ko es pateicu, diēta, tas nav domāts, ka tu sēdi uz salātu lapām un tā, lai tu nevis pat notievētu, novājētu. Man diēta nav laba. Nu, es neēdu diezgan. Nu kā, man ir parasti ļoti basic ēdienas īstenībā. Maltāgaļa ir rīs un kāds dārzeni dažreiz blakus. Un man īpaši dārzeni garšo, ko šo tad es pielieku, bet iesaku ēst. Piesakot līdzi globaltumvielu daudzumam, viens ir liels, tāpēc kā atjaunošanai vajag globaltumvielas. Parasti esmu pamanījis, kad es ēdu mazu globaltumvielas, man sāp muskuļi vairāk. Nu, es pamanīju to. Pat par sevi, jā, jo. Jā, man vienkārši tā ir, ja es pamanījies apēdu zem 120 gramiem, kas jau ir maz priekš manīm. Šo tad sanāk, ka esmu 30, tad man, nu, es reāli jūtu, ka vairāk sāp, un neesmu atjaunojies pēc smagiem treniņiem, tāpēc es cenšos turēt. Kaut kāda bija tā attiecība? Tas laikam bija 2 grami uz 1 ķermeņa kilogramu. Faktiski, tā tik daudz ir olbaltumvielas, kas ir vēlamais. Tas jau būs ļoti forši, ja dabūs to ikdienā. Tas ir tas perfektais, tas vēlamais. Un, protams, ka daudzi tur spēka atlēt, varbūt tur profesionālākā līmenī, viņi pat varbūt vēl to vairāk. Man liekas, ka nevajag, bet pārspēc. 2 grami uz tavu 1 ķermeņa kilogramu ir perfekti. Ideāls. Vairāk pat īsti nav vajadzētu. Es pieņemsim mazāk bieži vien uzņem par to. Varbūt
Kas, piemēram, ko es arī ieteiktu, bieži vien ir tā kā grūti savākt tos, no ja tu piemēram vispār vēl baigas, tur seko līdzi, tur skaiti līdzi, tur skaties, cik to es apēcu, obaltumils, cik tauks un tam līdzīgi. Piemēram, es parasti iesaku tad centies ēst tā, lai katrā no ēdienreizēm tiktu uzņemts proteīns, obaltumils. Obaltumils, kaut kāds ogļhidrāta avots. Ogļhidrāts, višķiņ, jā. Un vienkārši centies to, jo reizēm ir tā, ka piemēram, tur no rīta pamostās uzstājas auzu putru, jā, un viss tur ir tikai tīri ogļhidrāti, jā. Pēc tam, kad jogurta jau padzerās. Nu jā, kur arī ogļhidrāti. Cukurs un ogļhidrāti. Jā, un tu piemēram, bez divas olas, kas ir nekas īsti, 10 gramu. Dienas laikā tad tev pēc tam ir atkal grūtāk savākt to visu to proteīnu. Tāpēc centies tā kā piedomāt pie tā, ko tu ēdi. Katrā ēdiena reizē, lai būtu kārtīgs daudzums arī obaltumos, arī pietiekam tie ugļhidrāti, jo nu, mēs tagad runājam par, teiksim, tādu sportu, kurā tu centies tā kā būt labāks performance, es pat nezinu, kā to pateikt man latviski. Performance-based sporta, nu, tad fakts, tas nav kā bodybuildings, kur tu ēd ar mērķi izskatīties labāk. Bet tikko tā bodybuildingā obaltumās būs vienmēr augstā līmenī. Tas, protams, jā, bet fakts, kā tā, tur ir bišķiņ citādāk, bet mēs piemēram runājam tieši par powerlifting, kurš ir tā kā, mums ir performance-based, jā, ka mēs tomēr ēdam ar mērķi, lai mēs varētu pēc iespējas labāk, tieši tā, tev vajag enerģija, lai tu to darītu. Neēdīs, tu vienkārši, nu, pamēģini neēst un paturināties, pamēģini paēst, kārtīgi paturināties. Bet ja tu nezini, kas ir obaltumvielas, ogļhidrāti vai tauki, viņu, ko tu zini, bet ja tu nezini, cik tur, ja mēs jau zinu no galas, mēram, cik kādā ēdienā ir, nu, tu vari nokačāt MyFitness pāli vai kaut ko tam līdzīgu aplikāciju. Un jā, tādā. Šeit tad, vienkārši kādu mēnešu, divus papraktizēt, es apkārt, kas tā darīs ļoti ilgu laiku, nopērt svariņus un apsties, uzzinās par ēdienu vairāk. Cik katrā kurs. Tas ir tikai basic, kas nestāstu tur, kas ir veselīgi, kas nē, kāda eļa ir laba, kāda nē, tas ir, es zinu, ka daudz debats ir par to, vai cukurs ir labs vai nē. Mēs par to šobrīd nerunāju, es runāju, kas arī neesmu izmācījies to, es neko neesmu izmācījies par šo, nu. Faktiski lielākā daļa, ko mēs zinām, tas ir vairāk vai mazāk. Pa cilāšanu. Cilājot, mēs paši esam meklējuši un pētījuši kaut kādu to informāciju un caur trial and error, vienkārši daudz, kas ir iets un darīt. Nu, mēģināts, ir strādājis, nav strādājis, esam paši sapratuši vienkārši, kas ir labākais. Tas arī ir vienkārši nebaidies mēģini atrodi to savu, jo tiešām tu savu to, arī to pašu ēšanu, tu pats sapratīsi, kas tev ir vairāk nepieciešams, kas tev ir mazāk. Tu pats to sapratīsi vienkārši ar laiku, ka tu to dari. Neviens cits tev to nevar tik labi pateikt, kā tu pats par sevi. Ja mēs neko nedarām arī perfekti, mēs bieži un ēšanā varbūt šeit pat daudz cukuru uzādu vai arī, protams, ka sanāk arī kaut kāda tur izklaides un tad tur nesanāk tā diēta kā vajag. Tieši tā. Un, ir dzīve personīgā, kur vienkārši tu man nebūs ideāli sakārtot diētu un tas ir jāapzinās. Ja tu gribi visu ideāli, protams, nu, tad tu būs jāzēdot lietas priekšā. Nu, ja tu būtu pilnībā atvoties. Ja tavs mērķis ir tiešām, es gribu tur būt pasaules čempions bez mazvai, jā. Jūs. Nu, tad loģiski tev ir arī kaut kas jāziedo. Būs jāziedo, piemēram, mēs neesam gatavs ziedot, mums patīk atpūsties šeit tad. Un, nu. Mēs tikai zinām savu līmeni, ko jā. Mēs varam sasniegt, ko mēs nevaram. Īpaši par to neiespringstam, tad ir kā ir. Un, ir vienkārši, mums tā ir sirds lieta. Jā, kas vienkārši mums patīk trenēties, mums patīk reizēm aizbraukt uz sacensībām, tur višķiņi atrādīties, jā, mums tas patīk. Tas tā. Mēs zinām, ka mēs nekad nebūsim pasaules čempioni, zinot tagad jau līmeni. Un tas tā kā, es pat negribu būt negatīvs, vienkārši. Mēs te treniņu laikā īstībā par to tad paskatījāmies, pavērojām tas līmenis, kā ir audzis, un tas ir vienkārši priesa. Es jau pasūtīju savu trenu devu. Tev tur bez trena nekas nesanāca. Šis labs jautājums īstībā. Visu, ko Čuprikstu iemācīja, tu laikam varēs pat pastāstīt. Viņš skatās? Rēns, ka skatās. Nē, es domāju, ka Čuprikstu skatās. Čuprikstu. Nē, nu, tu jau nepiekvēji. Viņš man iemācīja atnākt uz lekcijā. Man stāstīja par Čupriku, ka viņš iemācīja dzēt čefīru. Liks čefīrs? Ir cirdēts, cietumā viņa dzēja. Jū, mēlā tā ir desmit pacīns vai cik tur bija. Tev kāds noturēts ritīgi ilgi, bet tur esmu tādu kofīnu devu. Nē, es mēģināju, bet. Tad esmu tā
man no tā rodas, tu redzi pikseļus no tā. Lieliski. Jā, tā kā. Es man tā arī nekad nesanāca pamēģināt oriģinālo Jack 3D. Jack 3D man arī. Oriģinālo man nesanāca. Man stāstīja tā faktiski, ka tu redzi skaņas. Pēc tam jau viņi nobanoja, un tad viņi vairs arī nekur nevarēja dabūt. Viņš tagad ir pieejams, bet vairs tur nav tas pats, kas agrāk. Es turēju tā formula izmainīt. Jā, tur agrāk liekas ir amfetamīns. Nu, faktiski jā, viņš bija tā kā maz dāna. Amfetamīns. Jā. Tā kā... Tā kā nebrīnieties, ja tie, kas lietoju, bija tikai uzvilkt. Jā. Lai bija labi manti. Bet kā domā par šito jautājumu? Es... Kādas palīgīnās vai kur? Es par to, par pamatsās tā daļā. Es īsti nezinu, es ceru, ka mēs varbūt sapratīsim pārēc. Asins piegarši var uzrakstīt privāti un pajautāt jautājumu, kāds programmas. Kāds ir šīs programmas pamats sastāvdaļas? Oskars. Jā, varbūt bišķiņ precīzāk, konkrētāk. Nu, es nezinu, ko mēs varam tur... Es ceru, ka mēs tā kā sapratīsim. Nu, kas ir faktiski... Jā, uzjautāt, ko laba, laba treniņa plāna. Mēs varam parunāt man. Kas ir parasti, nu, kad tu sastāvi kaut kādu gatavošanos, kas ir pamatā, ko tu domā? Tad, nu, es pateikšu īstumā, ko es domāju vispār par plāniem. Ir tā, ka baigi pat neaigi iesprintē visā. Tu darīsi, cik tu ilgi trenējies, basically, tu dari to pašu visu laiku. High bars, vai, nu, tu jau nemaiņo neko, tu baigi no... Tu nedari pistoles kaut spēkšņi, vai tu nedari neko tādu, kas ir... Nu, treniņi baigi ir parasti. Un tu parasti atnāc un trenējies. Vissvarīgākais ir ierasties un darīt darbu, apjomu. Konstantu, nepārtraukti, ture, un turēties pie tā konkrētā jā. Plāna. Nelēkā pa lapa kreisi, ej. Ja kāds viņš ir, ja tev plāns pat nav labākais, bet ja tev atdeva būs laba priekš tā plāna, tu būs labāki rezultāti, nekā, ja kādam, kuram plāns ir labāks par tavējo, un viņam atdeva nebūs tā tik laba. Bet arī tas tāds strīdīgs jautājums, labāks, sliktāks plāns, vai ne? Nē, nu, ir labāk un sliktāki plāni, bet tas tā kā, ja tev atdeva būs daudz labāk, un tu atdosi visu tam plānam un ticēsi ar pilnu ticību tam plānam, kurš varbūt nav tik optimāls, tev būs labāk rezultāti, tāpēc konsistencija, ierašanās darīt to un apjoms kopā ar laiku. Tā kā, jā, nu, faktiski tādai programmai sastāvdēs, kas būs. Nu, noteikti ir tas, ka ir jābūt overloadu. Jā, ka tev pakāpeniski ir vienkārši jākāpina svari, ir jāpaliek smagākam, bet pakāpeniski, jā, kad neviens, tu nekad nelēkās strauji. Nu, tas nebūs katru nedēļu, varbūt dažiem tas būs katru nedēļu. Nu, dažiem varēs, tas būs nevarēs, jā. Mēnesi, jā, tad divas nedēļas, trīs, nē, tad, nu, ar laiku tas, tu pats saproti, ka ar laiku tas nenotiek tik strauji, diemžēl, kā gribētos, un visādi stresori dzīvē, parastam cilvēkam, kāpēc nenotiek tik tik ātri, kā gribētos to visu, bet ja tu turpini ierasties, es uzskatu, ka tu paliksi stiprāks vienmēr. Pat ir cilvēki, kuri ir ļoti augsti šitajā powerliftingā. Un bieži vien, nu, varbūt tikai 2,5 kg ir pietukam. Kaut kas tāds. Un viņi ir priecīgi ar to, bet pēc gada vai diviem pat ir tādi, nu, tādi PR-i. Un, nu, ir tādi brieži, kur tu vienkārši iesprosti. Un jā, ko vairāk ir vienkārši ilgāk laisēt. Es biju pie 100 kilogramiem iesprūdus 2,5 gadus, 3 gadus. Un tas ir ilgs laiks, kad 2 gadus, tu, tā kā, man 100 kilogramu bija tagad tāds šķērsnes. Nu, es nevarēju tik pāri. Un tad es spiedu 2 reizes savu svaru pēc tām satencībās. Tā kā tas viss, tu vienkārši vajag ierasties un darīt un mēģināt, kas tev strādā. Es ceru, ka mēs kaut cik atbildējam. Nu, pieņemsim, ko es vēl varētu piebilst, pieņemsim par tādu, nu, programmas sastāvu, pamata sastāvdaļu. Tas, ko jau pieminējām, nelēkās ar vingrinājumiem. Tātad, ja tev ir kaut kādi vingrinājumi konkrēti ir iedoti, jā, tātad viņi ir dot ar mērķi. Vingrinājumiem ir vajadzīgs, lai tu dabūtu kaut kādu efektu. Minimālais laiks ir, tu parasti saka, 4-6 nedēļas, lai tu vispār varētu iegūt, pieņemsim, kaut kādu efektu, kaut kādas variācijas. Pieņemsim tas pats high bars. Tu varētu, tas būtu challenging. Nu, tā kā... Jā. Bet tajā pat laikā, es pat teikšu tā, es visu gatavošanās ciklu nemainīšu. Jā, vienīgais vēl tad, kad pieņemsim, es nākšu tuvāk sacensībā, es varbūt kaut kādas variācijas to pašu high bar, pieņemsim, man pieņemsim divreiz nedēļā tupjos, viens ir low bars, kā es sacensībās, un viens ir high bars, es izmantoju viņu, jā.
es varbūt to high bāru nomainīšu pret low bāru, lai man būtu vairāk specifiskā praksa. Tas ir ļoti tūs atvecībā. Tas ir tūs atvecībā, 2-3 nedēļas faktiski pirms. Pat īstenībā, nu, cits varbūt tur vai ātrāk jau nomaina, jā? Tā kā, kurā bet, daži vispār pat nelaik vispār haibāri iekšā. Jā, cits vispār visu laiku, visu gatavošanās laiku. Jā, bet viņam, no, viņam strādā, viņa sacensība variāts. Tu paliec, ja tu paliec stiprāks, tu jūti, ka tu paliec stiprāks, labāks. Es jūtu, tu redzi rezultāti. Tu redzi, ka rezultāti aug, tava tehnika uzlabojas. Nevajag neko mainīt, tikai mainīšanas pēc. Jā. Pieturies pie kaut kādiem mīģinājumiem. Jā, varbūt vienkārši tā, ka mēs tur pieminējam jau, kad jātur pēcās sacensības, nezinu, tagad ir vasara priekšā. Nu, tur, nezinu, nākošās sacensības būs pēc kādu pusgadu tikai. Tad atpūties. Protams, atpūties un tad dari kaut Pat ko citu. Pat ar mēs daļā trīs reizes. Jā. Es visu vasaru, protams, volejbolu spēlēju vai... Es pat... At, mm. Bet nu mēs labi, mēs to tagad baigi aizpildīsim probu, un tā pamata sastādāja, man prāt, ierasties darīt, nemaini nelēkā pa to programmu uz augšu pa leju, nemaini tos vingrinājumus strau, un darīt progressive overloads. Tāds pakāpeniski centies savus stundus priekšu bīšķiņu, tieši tā. Vai arī reizes, ar svariem. Vai nu reizes, vai nu tur svari būs, vai kaut kā. Kaut kādā veidā progresē lēnā, varbūt neliec to pārāk strauji katru dienu. Vai katru nedēļu, bet centies, nu, trīs nedēļas pagāja, un tad tu pēc tam nākamo ciklu, tu pirmo nedēļu liet smagāk nekā iepriekšu pirmo nedēļu, ja tu ceru, ka saprati. Jā, nu, pīsim, tiksim tā, atceries arī to, kad tu var progresēt, nav 5 vai 10 kilogramu, ir arī mazāks, vai? Varam par 2,5 kilogramiem nedēļā progresēt. Tā visiem mums perfekt, mēs gribam apļot. Gribās jau smuki, jau tur, 200 vai 192? 197, nu, 200. Jā, nu, tu esiem uz 200. Nē, tas arī tā ir mūsu, esam bijis vainīgs, tā Oskars ir visi. Un mēs katru dienu pat esam vainīgi, pat laikam par šodien, laikam netik ļoti, bet... Labi, es centīšos nākamajā treniņā likt tos 2,5 biežāk, tāpēc, ka tas ir svars. 2,5 ir tā kā 2 litrī kudeli. Kā tu izgāji pirms nedēļas. Jā, tā ir 2 litrī kudeli un vēl 0,5. Tas ir, nu, daudzums. Un, Tas mums galvā liekas, tas ir maz, tāpēc tā ripa ir maziņa, bet tas ir svars. Ja domājies, ja tu vienkārši liktu 2,5 kilo, vai pat 1 kilo, tu vienkārši katrā vingrinājumā nav katru dienu. Nu, tā nenotiek, liekas ļoti maz, bet ja tā būtu, būtu spojīgi baigi forši. Tieši tā. Lineārs, nu, tu neprogresē šādi, tu progresē šādi. Nu. Tas pat ir labi, ka progresē šādi. Biežiņi, jā, tev būs kāpumi kritumi. Kritumi, bet tas galvenais ar tā kopējā aina ir tāda, ka tev faktiski ir tas ilgtermiņā skatoties. Tāpēc, ka tie kritumi būs dažreiz milzīgi. Nu, nevajadzētu būt, bet viss, kas notiek dzīvē vai traumas. Tieši kā tu nevar paredzēt. Pieminā tās traumas, kaut kāds stresa faktori, nezinu, tur dzīves vietas maiņa, darba maiņas un... Viss, kas ietekmēs tev to visu, tā kā nestreso par to, galvenais ierodies un dar. Kāds vēl tur. Kāds palīgi vingrinājums labāk katrā pildīt katrā sagatavošanās posmā un cik bieži pamainīt? Faktiski es jau pieminēju. Nu, mēs jau tur teicām. Jā, īpaši daudz, tad atkārtošu vēlreiz. Nu, ja tu esi viens gatavošanās posms, 12-16 nedēļas, tu tās 12-16 nedēļas to palīgi vingrinājumu, to asistējošo vingrinājumu arī turēsi. Nomainīsi faktiski tikai pirms kaut kādas 2, 3, 4 nedēļas katram, kā jau mēs teicām, tas ir individuāli. Pirms sacensībām, lai tu praktizētu to competition lift, ja, kā tu darīsi sacensībās, jo tas ir ļoti svarīgi. Es baigi daudz ko, es vienmēr atstātu dienu, ja tu esi tuvu sacensībām, vienmēr kādu dienu, kur tu izpildi nu, savu sacensību vingrinājumu. Nu, vismaz vienu, obligāti. Jā, jā lai nav tā, ka tu vienu dara pauzēm, otru dienu tur high bars. Un jā, tad tu katru nedēļu tu atmas savu. Ir pat gadījumi, kur tu pat labāks paliec ar tajos palīju vingrinājumos. Dažreiz pat labāks nekā oriģinālajā sacensību vingrinājumā, tāpēc, ka tu neesi dabūjis to praksi. Un tu tā kā pierodi, man ir tādi gadījumi bijuši, ka es pārāk labs palieku, pieņemsim, kādā vingrinājumā, kas ir palīju vingrinājums, un tad... Ar pauzi, tā pārēja nav tik labi vēlāk, tā kā es ieteiktu atstāt vienmēr tu... Vismaz vienu, jā, atstāt to, ja tu esi tūs āčiņām, piemēram, es dažreiz pat vispār neatstāju, man, nu,
Nē, prakse vienmēr, nu jā, tieši tā, ja tu stūvi sacensībām, viņš prasās. Ja nav, tev vajag kaut ko pamainīt, tev vajag kaut ko vispār, tev vajag bišķiņ atslēgties no tā visa, nu tad tu, jā, tālu no sacensībām. Teiksim tā, jo tuvāk tu esi sacensībām, jo vairāk tu gribēsi ņemt tā kā competition lifts, tās sacensību variācijas. Nu, piemēram, ja es esmu 9 cilvēks no sacensībām, es parasti ielikšu, vienmēr pietupienām, vienmēr būs mans competition squats vienu no dienu. Štā? Vai no doubles, triples, top sets un back offi ļoti daudz. Un otrā diena būs high bars un būt, pa vidu būs tam tempo tehnikai. Tāds ir mans ideāls plāns parasti. Deadliftam es parasti daru tā, ka viena diena ir main, arī competition deadlifts. Un otra ir ar pauzi varbūt, vai conventional, bet parasti ar pauzi, ja tu dari sumo, protams. Man parasti tas ir ideālais variants, nu, tad tipiskais. Un tā, tas ir tāds tipiskais, tāds DUP, tīpa periodizācijas stils. Tip, 9 nedēļas pirms sacensībām to vienu dienu atstāt, kā, kā vismaz vienu dienu nedēļā vajag būt konkrēta, nu, kā sacensībās izpildu. NSBD. Jā, bet arī... Squat bench deadlift day. Bet ja es piešam, to ir pat biežāk. Divreiz nedēļā, trīs reiz nedēļā. Nu, ja tu kā tu spied, ja mēs ar tiltiņu spiedu pat 4 vai 5 reiz nedēļā, kad es, ka man bija labāki rezultāti spiešanā, tā kā atkarīgs pēc tehnikas, bet spiešanā nu likt vairāk. Es uzskatu, ka var likt to spiešanu vairāk, jo spiešanā nepērstīt līdz atjaunošanos. Es uzskatu, ka pietupiens vai deadlifts par tūlu nav. Spiešana ir tā kā atpūtas vingrinājums stepā, bet maz vai. Nu, nav tā pati sajūta, kas ir, piemēram, man deadliftā vai pietupienā spiešanā. Nē, nu es nespiežu arī 300 kg, bet es tā priekš trīsciņā spiešanu man tā kā ir izaicam cauri, tad iesim uz īsto cilvēšanu, kas ir deadlifts. Nu jā. No, īsumā kaut kā pat cerka. Kas man tur bija? Mums ir, es uzreiz pateikšu, mums ir tiešām diezgan daudz jautājumu arī atsūtīt un kaut kas tam līdzīgs. Mēs visam noteikti nepaspēsim iziet cauri. Nu, vēl ir obligāti mūsu jautājums, kurš mums ir jāatbild, ko mēs pašā sākumā pateicām. Nē, šeit ir tā jautājuma. Jā, jā, mums, tur ir diezgan daudz. Arī gan, ko mēs jau atbildējam, tā. Kurš bija ļoti labs? Vai tagad Reinim šis te ir labs jautājums par periodizāciju. Kāpēc ir viegli smaga dienas, periodizācija, kāda metodika? Es pastāstīšu vienkārši, ko es parasti visbiežāk esmu izmantojis, bet tu vari runāt. Nē, tu sāki, es meklēju to jautājumu, kuriem ir. Es izmantoju bieži vien DUP periodizāciju. Daily undulating periodization, tie, kas nezina. Tur faktiski, ka tu vienas nedēļas, tā īsumā pasakot, vienas nedēļas laikā tu taisīsi gan smagākus, gan vieglākus, pieņemsim tos pašus vidējus. Būs gan vidējus smagākus. Tur ir ļoti daudz iedalījumu tajā visā. Tu, es pasācīšu īsumā. Par to varētu vienkārši veselu video taisīt. Jā, par to ir vesels video jātājas, piemēram, pirmā diena, būs pietupiens, kas būs tā kā, nu, smagā diena. Es izdarīšu, piemēram, trīs reizes tur ar kādu smagu svaru, tad es izdarīšu vienu saitu uz 5, tad es darīšu 3 pa 7. Un tas skatīsies tagad smagā diena, heavy days. Un otrā diena būs tehnikas diena pietupienā, kur es darīšu tempo. Varbūt tempo ir, ka tu eji lēnām. Un tas tā kā svars būs daudz mazāks, bet tas ir tā kā tehnikā, ir noturēt to pozīciju un tā tālāk. Un trešā diena būs darbasvars, kur būs reizes 8 reizes, tur būs pēgājiņi 4 pa 8, kas jau ir, nu, apjoms. Un tur svars pirmais pēgājiņs, pirmie divi, kurus tādi, nu, izaicinoši. Un tāpat tas ar deadliftu. Varbūt tā 3 nedēļā, bet divas. Deadlift parasti rekomendē, nu, 1 līdz 2 reizes nedēļā, jā, tu to pieķi. Atreiz, kā tu atjaunojies, tad parasti 2 reizes. Arī līdzīgi, nu, viena diena tāda smagāka, otra diena tehnika. Tas ir jāskatās, kā kuram varbūt pat kādam noderēs tur tehnika 2 dienas. Nu, tu tu var iedalīt, tu varbūt kreatīvs, tu var darīt, kā tu gribi. Jā. Jā, ja tu to pamat domu saproti, tu var ļoti izpausties. Tur izpausties, kā tu gribi taisīt savas programmas, kā tu gribi priekš sevis, kā, ko tu jūti, ko tev vajag. Tur nav tieši, ka šis pareizi, šis nav pareizi. Tur ir tieši tagad tam pīsim patīk, jā, šādā veidā rakstīt programmas plāns, jo tur tev ir diezgan liela brīvība dot.
uz, teiksim, uz konkrētu kaut kādu sponsoru. Dažreiz tas ir slikti, bet tu vēlāk nezini, kā, ko iedot. Darī. Jo tu domā, ka, ok, tu šitā šitas tā kā vienmēr, un kad kaut ko maini, tu domā, ah, es pa daudz maini. Tu jātrāk tāds vidusceļš, kur nav pārāk daudz tur visāds tur funky, wacky stuff, bet tā kā ir kaut kas ļoti konkrēti, bet arī tu esi iedevis specifiski tam cilvēkam, kas viņam noderās. Nu, tas, jā, nu, tas arī, ko mēs jau iepriekš teicām, tās izmaiņas tu šausmīgi milzīgs nekad netaisīs. Jā. Nu, jebkurā gadā nebūs tā, ka man viens cilvēks, tā kā tu tikko man stāstīji, viņš tagad taisīja, ja tur viens spēks, tur pietupiens spēks, tur viens tehnikai, viens apjomam bišķiņ lielākam. Nekad nebūs tā, ka mēs tur pēkšņi es izmetīšu kaut ko pilnībā ārā, nezinu, tehnika nafīgi ārā, tur... Nu, un taisīs, nezinu, tur trīs apjomas, jā, nu, nu neko tādu jā, tu, pārspīlētu tas, nedrīz. Tu, tā programma būs sagatavota tā, ka tā attiecīgi tām parasti cilvēkam atjaunošanas spējām. Tagad, ja to bija smaga diena, es parasti dodu tehnikas dienu nākamo pietupienu. Nu, diena būs tehnikas diena, tāpēc, ka nu, tu apjomu normāli kvalitatīvi nepacels smagi, bet tu viegli svari var pacelt nedaudz lēni, un tā atdeva būs apmēram pieteikoša, lai izraisītu kādu efektu. Tā kā viss tiek arī ņemts vērā. Tava atjaunošanās un tā tālāk spēka diena parasti tā pirmā diena, tāpēc, ka tad tu esi visvairāk atjaunojies, un tas nogurums nav tik ļoti nācis līdzi, jo dienas iet tālāk nedēļa, tas nogurums palielinās, un nu, visu laiku uz rīņas tā, un visu laiku tā trenējies. Tas ir, kas tam priek. Tā, kas viņa tur obi, viņa bija vēl pārstāt? Viņa bija par sievietes... Par dzemdi. Dzemdi, jā. Kas notiek, tā? Nē, meklēju, kur ir. Esmu dzirdējuši to, jā, ka sievietes baigi uztraucās par dzemdi. Es īsti nezinu, ka es klausies pareizi. Jā, pat faktiski ir, kur jātā, tad sievietēm gribu zināt, kāpēc ir vai nav risks celt viņām smagus svarus, kas notiek ar dzemdi un tālīdzi. Es nezinu, parasti kāds tas stereotips ir, ka... Tas stereotips ir par... Es negribu tikai rupu pateikt. Par dzemdes noslīdēšanu, ja nemaldos, ka... Nu, ka faktiski tur var rasties problēmas sievietēm. Zini, kā es pieņemsim uz šo jautājumu... Es dzirdēju šito, ka cilvēkam jaunām meitrēm negribu dot kaut ko... Es esmu dzirdējis, jā, bet es personīgi nejūtos tik... Es personīgi nejūtos tik kompetents par šo jautājumu atbildēt, teiksim, tik smalki un detaļās, bet jā, faktiski tas, ko jūs esat dzirdējis, ir tas, ka... Man liekas, tu varētu... Es zinu, ka sievietēm ir problēmas, bieži vien viņas varbūt cilceļot smagu svaru pietupienā un vilkumē, nu, kā saka, tikai... Viņas apčurā. Apčurā to vietu, kur viņas... Jo viņas, jo, ir sevišķi... Vēlākoties tās ir pieņas un tās, kurš tupjas platāk vai sumo vēl. Jebkurā, bet arī konvenšanā. Bet arī konvenšanā gadās. Tas parasti ir tāpēc, ka, cik es esmu dzirdējis, kad es lasīju Stefiju Kohenu to postu, viņai bija, tas bija vairāk par tavu gūžas, gūžu un to visu, tā kā koru, kā tu notur to koru, līdz, ka tu atslāpsi. Nu, tad tā kā iznāk arā, ja meitenēm būtu jāatrenē savu beznozākā gūžu, darīt tos plankus, saspiedzināt dibenu, noturēt to saspiedzinājumu, jāatrenē tās, jo pie smagiem svariem, ļoti smagiem, tu mēdz atslēgt, ka, nu, tas, tu nevar noturēt to ciešumu, un tad viņam... Tad gadās tās problēmas, jā. Tad bieži redzēs video, un to var darot vienkārši trenējot savu, nezinu, tu pelvisā saspiedzinājumu, tā kā darot, piemēram, plankus, īpaši ar svariem, tas varētu palīdzēt tur visādus tur hip liftus un attīstīt šo apmēram šo darbību. Domāt, visi iegūmis preses gūžu attīstīt, iegūmis, tas jā, gūžu līdzi, neatslabinās šo vietu arī apakšē, nu, visu šeit. Un mācīties faktiski turēt to saspringzinājumu, un tad tādām problēmām, protams, nevajadzētu būt. Un šo tad būs, es ieteiktu aiziet uz Stefiju Kohenu vai arī, es zinu, ka vēl bija YouTube video, bet Stefijai bija viens no labākiem tādiem. Meg squats arī bija par šo... Meitenēm ir daudz informācijas, ir Meg squats, ir YouTube kanāls, meitene ļoti slavena, zināma, fitnesa. Nu, atzīstu, jā. Un viņa par šo video taisīja, ir vairāk video par šo, un kur varēs daudz detalizētāk, un meitenes iedziļināsies tajā tematā un pastāstīs, jo... Es par to neuztrauktos īstenībā. Ja tu neesi super, super tur stipra, nu...
tur, jā, kad tev tie svari, tu tāpat nebūsi visu laiku tajā maksimālajā zonā, kur tev būtu, ja tu tāpat, tev viss tas pamatā, ja tev būs normāls piņas, un nezinu, treneris vai trenīja plāns, tu tāpatās domās par to, divējo, tu visu nosauc, ja, kā stiprināt arī tās vājās vietas, prese, gūža, iegurnis, ja, papildus. Bet tas tik un tā notiks, liela iespēja, meitenēm tas bieži notiek, es esmu to bieži redzējis vairākam meitenēm, kad tas notiek, nu varbūt ne dzīvē, jo tie svari, ko es redzēju dzīvē Latvijā, varbūt nav tik, lieli vēl. Pagad bet, runā par sacensībām? Nē, nu, īsti, jā, es redzēju, es pieņemsim, nu, vairāki video Instagramā, ka meitenes ceļas 80-200 kg un viņām, nu, sanāk, un... Bet tur neko nevar darīt. Tā, diemžēl, var notikt, var notikt un bet nevajag vienkārši arī justies par to slikti, jo tā vienkārši notiek. Nu, nejūties par slikti, un vislielākais, nu, kas varbūt par to tagad bāst acīs un kauniņu, nu, manuprāt. Nā, tā ir zināma, tā ir zināma lieta. Nu, tie, kas to zina, viņi nekad to nedrīk. Protams, tas būs nērti, ja tu esi komerciāli zāli un tas gadās, tas varbūt ir nērti, bet, ja tu esi kaut kādā zālē, kā viņam pumpētāju vai kaut kāda powerliftinga tipa zāle, man liekas, tur cilvēki būs diezgan saprotoši tajā tēmā un, liekas, vispār. Nekas slikts tad nebūs, tas gadīsies. Tā ir. Par to, nu, ieteikti pasīties to YouTube video, kas bija. Kāpēc nevar visu laiku smagi trenēties, un tad dodājām? To jau mēs teicām, jā. Kas tā? Tā tad... Kā tas... Tā tad... Mēs esam diezgan daudz arī atbildējuši no tā, ko mums te papildus sarakstīja. Mēs tikai runājot par vienu jautājumu, faktiski negribas atkārtoties divreiz, tāpēc mums nedaudz te šobrīd meklējam. Nu, par to, kāds mobilitātes vingrinājums iekļauj. Kāpēc iekļauj? Bet daudziem ir grūtības ar pamatkustību. Bet atkarīgs kāds grūtības un ko vajag iekļaut? Parasti es uzskatu, ka deadlifts, baigi mobilitāti neprasa, kā mēs nedodas. Vispār neko. Klasika to. Netur dorsiflexija liela ir, netur... Protams, ka cilvēkiem ir grūti tos gurnus uz aizmuguru nedaudz pašaut dažiem. Bet es uzskatu, ka, ja cilvēks nekad nav darījis vilkumi, viņam sāk te rumāņu vilkumi ir hantlēm, diezgan sakarīga vieta, kur iesāk saprast to... Jā, to iestiepumu iemācīties pareizi viņu. Tā kā izjūst saprast to kustību. Jo cilvēkiem jāsaprot, ka mobilitātes vingrinājumi, okei, tu nodarēsi, es daru dažus vingrinājumus, kā tur hip shift un tā tālāk, bet pats treniņš, ko tu dari, nesam, tu tupies vai ar laiku tie svari palielinās un tu dari to full range of motion, tā kā, nu, tā kustība amplitūda ir pieteikama, tā mobilitāte veidojas pati par sevi, ja tu dari rumāņu deadliftu, tad tā mobilitāte veidojās pati par sevi, darot to vingrinājumu. Jo nejautiet lūdzu mobilitāte ar lokanību, tas ir divas atšķirīgas lietas. Mobilitāte ir kā tu izliec spēku kādā pozīcijā. Un lokanība ir... Muskuļu iestiepu, muskuļu garos, jā. Jā, un tas ir divas atšķirīgas lietas. Tā kā pats vingrinājums dod to kādu mobilitāti tajā vingrinājumā. Ar laiku tu paliec stiprāks, tad mobilitāte paliek labāk tajā vingrinājumā. Es parasti cilvēkam iesaku būt nedaudz mobilākam, nekā ikdienas prasījums tev to prasa. Nu, pieņemsim, ja tev nevajag tur kā aizlikt aiz galvas ikdienā, tad... Nu, tev to nevajag trenēt. Jā, nu, tad tu nevajag to darīt. Tikai, lai parādītu, palielītos džekiem tusiņā. Varbūt nedaudz vairāk, nekā tu... Es jau to pateikšu sumo deadlifts, varbūt nedaudz... kaut kādus tur hip shiftus padarīt, tā tālāk, gurniem. Lai atvērtāki būtu, bet baigi nepārspīlēt to, tas arī nav vajadzīgs, jo, ja to būs slieka hipermobilitāte, tas, nu, tas ir sliktāk, tas ietekmēs beigās, tas būs sliktāk, spēju, kā, tu var pacelt beigās, tam maksimālu spēku. Jā, tāpēc, ka ja tu būs pārāk brīvs, pārāk mobils, teiksim tā, tad to būs baigi grūti iemācīt to ciešumu noturēt visā vingrinājumā, un tā kā tas arī nav labi, tu gribi tādu vidusceļu, tu gribi pārstrādāt būt nedaudz, pat priekš powerliftinga būtu nedaudz tiešāks. Nu, nedaudz. Jā, nedaudz tiešāks nekā. Bet tajā pat laikā pieņemsim arī ļoti daudzi pasaules līmeņu powerlifteri. Viņi arī tā saka. Mēs nedaram neko speciālu mobilitātei. Man ir vingrināti dažādi asistē. Jā, tur uztaisīs, varbūt tiešām, ja tev tur ir sāpes kaut kāds iegūt. Tur ir tā patās, ja tu uztos ērtāk, tu ir kaut kādi
placebo efektu veicoši vingrinājumi, kas varbūt arī palīdz to fiziski, bet arī varbūt prātam, kas to vienkārši laiku jūsties labi. Jā. Labi, un tu varbūt viņus izpildi kāds taipīšanās vingrinājumi, jo to palīdz. Bet tas ir katram ļoti individuāli, bet kopumā pats vingrinājums, ko tu dari zālē, ir kā mobilitāte, teiksim tā. Ja tu nekad neesi spiedis virs galvas, tu sāc ar hanteli spiest un iemācīties to kustību, un tu vēlāk tu vari iet pārēt, tu varbūt uz stieņa normāli, un to laiku izveidot mobilitāti, cilājot svarus. Un, pieņemsim, olimpiskajam svarcēlējiem ir mobilitāte, kuru man nav tāda mobilitāte. Dabūt to svaru virs galvas tādā veidā, ka es... Tādā pozīcijā, bet viņi to dara visu laiku, jā. Tas ir ļoti mobils sports, tā kā tas ir cita tēma. Pa kopumā, laikam... Mums, jā, jā, vienīgais vēl pirms tā paša galvenā jautājuma, ko varētu vēl mēģināt atbildēt, kā pārvarēt tādu posmu, kur liekas, ka esi iesprūdus, tā kā rezultātos? Kā pārvarēt tādu posmu, kur liekas, ka esi iesprūdis rezultātos? Kā pārvarēt? Tu jājautās sev, kāpēc tu esi iesprūdis, nu, ko tu dari nepareizi, vai cik ilgi tu esi iesprūdis, tas viss jāņem vērā. Nu, kāpēc tu esi iesprūdis šajā vingrinājumā? Kas notic, vai tas ir mentāli, vai tas ir tavā programmā? Tehnikā? Dzīvē, kas notika, daudz kas var ietekmēt, kāpēc tu esi iesprūdis. Ja tu esi iesprūdis kādu laiku, tas ir, nu, atkarīgs, ja tu esi stiprs, uzskatu, ka tas ir normāli, ka tu iesprūdis kādā vingrinājumā. Kaut kādā vienā posmā, jebkur, nu, nekad nebūs, ļoti maz ir tā, pieņemsim, faktiski, ka tu visās trīs disciplinās, ja, ka tu tagad progresēs vienā strauju. Ja tu dabū pat vienu augstāk, tas jau ir forši. Jā, tu būs uzlabojis, nezinu, nākošā sacensībā tikai. Tavā vingrinājumā, tavā līmenī viens vingrinājums jau būtu 5 kilo, piemēram, katros sačos vienā vingrinājumā, tikai, piemēram, vienu vingrinājumu 5 kilo debatā, vai nākamajā, tas jau ir labi. Tas ir labi, tas nozīmē, ja tu tur trīs reizes startē, varbūt arī tā, ka tu dari, pieņemsim, kādu tur, tu dari vingrinājumu, pieņemsim, 4-5, jā, to deadliftu, un to nepaliek labāks, un pēc 5-6 mēnešiem to paliek labāks, un tu nezini, kāpēc, un dažreiz pat nav paskaidrojums, tu vienkārši... Apstākļu sakratības dažādi. Jā, dažādi apstākļu sakratības dažreiz, nu, vienkārši, nu, tu pieradi vai... Es nezinu, kā paskatot, tas tev vienkārši jātrenējās ir, un no laika tu paliec labāks, un tur nav rocket science, tev, protams, ka tu jāatrod veids, kas tev, tā metode, kas tev liks justies vislabāk, bet būs brīži, kur tu to metodu izmantos, un tu vienkārši būsi stagnācijā, būs tādi brīži, un tu nevarēsi paskatot, kāpēc dažreiz ir tādas situācijas, un tu vienkārši turpini iet, un tu darīji to pašu, ko iepriekš, un tagad tu progresēji, un tu nevar paskatot, kas notika. Nu, Varbūt to pietupēc ietekmē to vilku, vai kas, vai tas ir ļoti, to ir filozofēt par to, bet vienkārši turpin ierasties, ja tu grib kaut kas jāmaina, tad maina to. Bet nevajadzētu arī uzreiz domāt, ka ir jāmaina kaut kas pilnīgi, pat nezinu, tur 180 grādē, pilnīgi viss ir nepareizi, jā, domāt tagad. Jā. Tā arī nevajadz, varbūt tur tās tiešām bija kaut kādas mazas nianses, varbūt tu kaut kādā tur tehnikā pamēģināsi, kaut ko drusciņu pamainīsi. Varbūt tu vienkārši... Roku platumu beigās piesim spiešanā. Tā roka sajūta, ka vajadzētu turēt uz stieni nedaudz savādāk, mentāli tā kā ciešāk varbūt. Pat tādi sīkumi, mazi sīkumi pietupienā un benčā man maina vienkārši to sajūtu, kad es ceļu vienkārši. Ja es paņemu to stieni tāpatās, vai es paņemu viņu tā kā pilnībā apķeru. Nu, man tas maina pilnībā visu vingrinājumu un tāda maza sīkuma, kura aizmirstās. Zini, tagad ir tāda brīža, kur tev viss jūtās ļoti labi, un tad ir tev... Nākošo, pēc nedēļas, pēc vairāk treniņš. Tu trenējies kādu laiku, un tu tā gribi to pašu sajūtu dabūt, kas tev bija toreiz. Un tu viņu nevar dabūt nekādējīgi, un tu domā, kas... Nu, tā sajūta, kas tev bija tajā ideālā reizē, un tu viņu nevar dabūt. Un tu centies viņu meklēt, ko es darīt, tad tu... Tur tāda, lai man tā sajūta būtu, tā kā tas arī var ietekmēt. Tā sajūta, nevis emocionālā, bet ko tu darīji tehniski toreiz, maza niansi, kas tev lika justies tajā vingrinājumā labi. Man šajien tāds brīdis bija, kur es pietupinu atkal, tad būtu to klikšķi, kā es sapratu, nu, kā es varu pacelt labāk un efektīvāk. Jā, nu jā, par iesprūšanu kaut kādā
tādā līmenī jāvarbūt domāt. Ne, nevajag uzreiz domāt, ka viss ir pilnīgi slikti. Nu, tad ko? Pēdējais jautājums, ja? Tas galvenais. Kāpēc neizvēlējies īsu sportu vai doskaru? Tāpēc, ka man talants nekur nebija. Nu jā. Smejies vai ne? Teiksim tā, powerliftings ir sporta veids, kas tāds ir entuziasts sporta veids. Tu dari to brīvajā laikā un mēs esam entuziasti beigās. Un... Mēs esam lieli entuziasti, jā. Jā. Un... Mēs nebūsim labākie un pat tu labākajiem, kādi vispār tagad tie līmeņi ir un tas normāli. Mēs darām to, kas mums ir tā mūsu sirds lieta. Mums vienkārši patīk. Mums vienkārši, mēs jau, man liekas, mēs teicām to. Mums vienkārši patīk cilāt svaru. Mums patīk trenēties, būt stiprākiem. Mums patīk stiprākiem un izaicināt sevi tādā ziņā, jo kā visiem mums patīk ietusēt. Mums patīk ietusēt. Bet bieži vien zāle pat par sevi ir tā kā tāds atslābināšanas un tusiņš. Un, jo mūzika skan. Jā, tu nāci ka savā ziņā pat arī tā kā labi laiku pavadu, tāpēc es piemēram, nu, katram ir savs mindsets, ja, ka viņš trenējas, ja, bet piemēram, es esmu mēģinājis arī tā trenēties, ka tu bez maz ej tā kā uz darbu, ja, trenēties tā. Būs tāds brīdis, Būs, ka vajadzēs reiz, bet tu negribēsi, ja man pieņemsim ir reiz. Personīgi man ir vislabāk trenēties tieši tad, kad atnāk bišķiņ tāds brīvāks. Un kaut kādā vēl ar to treniņu procesu laikā es tikai cenšos savu pacelt to. Nu, vai, piemēram, es atnāku ar domu, ka es uzlabošu savu, nezinu, man bija sūdīga diena. Es atnāku šeit, es uzlabošu savu to dienu. Nu, iepriekš, nezinu, darbs kaut kā tur čakari un tamlīdzīgi. Jā, varbūt tu negribētu izmantot vienmēr treniņu kā pazūšanu un dzīves, ko daudz to dara. Zini, tā kā ir tāda lieta, ka to visi ir savi. Visi iet slikti un tu izmanto treniņu. Mēs varam teikt visu pēc kārtas. Bļeļ, nākoja arī pārējās, tagad pa to te neuzlaucies. Man neviens vēl nav sūdzējies. Zin kā, neviens nav, kamēr ir. Bet kamēr kāds pateiks, es ar dēlu skatījos šito. Varbūt tu negribi izmantot mērķi treniņu kā tādu emocionālu, kur tu katru reizi emocionāli ir izlikties, tāpēc, ka tu baigi noguris arī no tā. Bet tas vairāk kā tusiņš mūzika laba. Mēs arī protams, emocionāli uzvalkamies nedaudz cilvā, jo man pieņemsim patīk. Un, jā, tas viss palīdzīgi. Mēs esam sateicis draugu, vai arī viens pats trenējies, bet mūzika ir laba, atmosfēra laba. Un... Tu dari to, kas tev patīk. Jā, un man patīk būt stipri, un tu labāk izskaties, paliec stiprāks. Un, jā, es mīnus baigi daudz neredzu īstenībā. Varbūt tāds, ka tu... Turpin bieži darīt to, varbūt kādas tur, tu vēl paliec tāds ciešs nedaudz šo tad. Daudz kas sāpes. Jā, zini, kā varbūt tur sāpes un... Sāpes, tas sāpes tādā ziņā, ka... Arī sēžot ilgus divānu mēdz sāpēt. Jā, arī, ka ne tā guli, bet parasti pēc smaigām treniņiem no rīta... Nu, nav. Būs nogurums lielāks, jā, un... Bet... Tu nevarēsi aizsniegt pirms galvas tikai, nu, labi. Kurpšņošu sasēt varēsi neuztraucīt. Jā, tas būs labi, jā. Tik milzīgs jau nebūs. It is what it is. Prove me wrong, teiksim tā. Jā, bet kopumā jau ir kā... kaut kas vēl. Nekas tāds. Nekas tāds. A, man tev jautājums. No. Sets of fire. Vai tu pateiki... Cik bieži tu aizēji tālu prom no base strength? Jā, 5x5. Māku ir par tev paču, ko ir. Es visu, zin kā es tā domāju, es nenormāli rētu, esmu īstenībā sets of fast. Fast. Man īstenībā 5-5 patika darīt, bet viņš, tas vispār nav grūti. Nu, darīt 5 reizes. Vienu mirkli tas ir pašā sākumā. Jā, tev ir grūti, tev ir jāsams, bet tad saprot, ka tas ir... 5 reizes darīt? Nē! Kad to jātupies, ir kāds 8 reizes, 10, tas ir daudz grūtāk mentāli saņemties, ka tevs vairs pat nebūs tik liels. Tāpēc, ka, nu, tas prasa to tad tā kā nāc kardio liekt, kas mēs vēl darīt to lielo jā. Apjomu. Tā kā, īsumā visi paldies noteikti visiem par tiem, kas uzdev jautājumus. Ja ir kaut kādas tēmas, par ko jūs gribat vēl sīkāk rakstiet, vai te pat komentāros, vai rakstiet
nezinu, privāti, man tur Instagramā. Man atsevišķas video, kaut kāda tehnikas. Jā, tieši tā, vienkārši paņemsim par kaut kādu, parunāsim par kaut kādām, tur, vienalga kādām tēmām, tiešām interesējušām. Un tiešām tā, ka, nu, sīkāk, smalkāk, jo šie jautājumi bija ļoti labi. Un, īstenībā, arī katru no šiem jautājumiem, manuprāt, varētu, tā kā, vēl vairāk tur šķietināt, tur sīkāk, smalkāk runāt, jā? Kas kā... Bet tiešām apmēram tādas tēmas, kas interesē, un mēs noteikti par to varam parunāt vēl. Tā kā, jā, paldies, jā, kad noklausījies, mums bija forši atbildēs tiem jautājumiem. Jā, bija interesanti. Bija tiešām interesanti. Paldies tiem, kas noskatījās, un tad jau tiekamies nākamajā sēdē. Vakara vēstā. Panorāma.